Re, viss ēters ir te! Jā, mēs pievienojamies vēlreiz vakar, es teiktu, tādā noslēdzošajā sesijā. Šī saimas diena, dienas saimā tuvojas beigām, un to visu kaut kā rezumēsim ar diviem maniem kolēģiem, žurnālistiem, publicistiem, komentētājiem, Māris Zanders un Pauls Raudseps. Labvakar! Labvakar! Iespējams, vēl ir laba diena, es teikšu labvakar, visu dienu tomēr pavadīt šeit. Par aktuālāko tiek šobrīd vēlēts saimas prezidijas. Mums ir jauns saimas priekšsēdētājs, diezgan tāds pamanāms kontrasts varētu būt Smiltēna kungam un Mūrnieces kundzei. Kā jūs vērtējat, tas kaut kā ietekmēs arī saimas darba vadīšanu un organizāciju? Es tāpēc personības par to kontrastu. Es domāju, ka Smiltēna kungs ir ekspresīvāks. Un viņš labāk zina, nozīmē, jaunie sociālie tīkli. Es ceru, ka viņš arī saimas spīkera postenī uzturēs savu līdzinējo pieredzi atrādīt sevi, savu ģimeni un visas savas gaitas sociālajos tīklos. Un popularizēs saimu? Arī tādā veidā, jā, jo tas būtu jauki. No Mūrnieces kundas laikam to īsti nevarēja sagaidīt, tāpēc es ar lielām cerībām skatos uz šo jauno saimas vadītāju. Paturot prātā, ka tā ir otra augstākā valsts amatpersona. Nu, bet vai viņi nav cilvēki? Nenoliedzami. Jā, es arī gaidu, ka Smiltēna kungs iespējams pasprāgās nedaudz vairāk par Mūrnieces kundzi. Mūrnieces kundze, kā mēs zinām, ir ļoti korekta, ļoti atturīga, ļoti pareiza. Smiltēna kungs varētu tik pa brīdim kādam iedzelt vai aizrādīt nedaudz sāk. Bet jāņem arī vērā, ka amats uzliek pienākumus, un tomēr viņa darbs ir nevis sevi parādīt, bet tomēr būt kā tādam satiksmes vadītājam šajā diezgan sarežģītajā organizmā. Un tā, ka līdz ar to, man liekas, ka ja viņš pārāk aizrausies ar šādu sevis prezentēšanu, man liekas, ka tas viņam atspēlēsies. Tā, ka man liekas, ka varbūt kaut kādā brīdī viņš sapratīs, kur ir tā līnija, ko nedrīkst pārkāpt. Šodien tieši redzēju Gatšļūks karikatūru par to, ka izrādās saimas, neesmu gan pārbaudījis, man jāatzīst, tur bija tā rakstīts, ka saimas kārtības rulī ētikas kodeksā ir minēts, ka tribīna nav domāta, lai sevi izrādītu. Pašmērķīgi izrādītu, jā, tā kā tā. Bet par to aizrādīšanu asāku, tas ir nepieciešams arī, tā kā sagaidot, kas varētu nākt no opozīcijas puses un to, ka tomēr saimā ir kaut kāda kārtība, kad ir jārunā. Kad ir jārunā pret, ko no zāles drīkst, ko no zāles nedrīkst. Tās robežas būtu tā jānotur ar tādu stingrāku roku? Jautājums ir, kā opozīcija pati uz to reaģē, jo, lasot stenogrammas, tad, iepriekšējā saimas. Ir jau tur bijušas situācijas, ka īstenībā jau Mūrnieces uzvedās ļoti korekti aizrāde, ja? Bet, ka opozīcija saka, ka tur man nepārtrauciet, un man tur ir tiesības, blablabla. Tā kā es domāju, ka līdz šim vienmēr ir bijis tā kārtības uzturēšana vairāk vai mazāk, tā kā tā vajadzētu būt. Protams, ja kāds no opozīcijas tik ļoti nervozs tu uztvers, ko viņam teiks, ka nesarunājoties ar zāli, un viņš teiks, ka tas ir mana vārda tiesības, un tā. Tā būs diezgan liels cirks, ja? Bet es nezinu, es domāju, ka tas ir atkarīgs, kas tu mums ir ievēlēts opozīcijā. Man liekas, ka te ir jāņem vērā, ka sevišķi pēdējos gados ir zināms politiķu tips, kurš tieši cenšas pievērst savu uzmanību ar konfliktu. Un viņi ļoti aktīvi konfliktē ar žurnālistiem, konfliktē ar citiem politiķiem, konfliktē ar jebkuru tādu autoritātes figūru, saka, redz, kā man apspiež, redz, kā man neļauj izteikties. Un līdz ar to Smiltēnam ļoti jāuzmanās, ka viņš nekļūst par daļu no šīs spēles, kas it kā viņiem piepalīdz ar šo konfliktu uzģenerēšanu plikā vietā, vienkārši, kas viņiem radīs, tas ir viņa mērķis, jā, sevi popularizēt tādā veidā. Tad, respektīvi, uz katru sprēgāšanu nevajag reaģēt, iespējams, sākumā dar mazliet noignorēt ar domu, ka norimsies, jo īstenībā ir jau jautājums, esot opozīcijā, cik ilgi ir tā enerģija un entuziasms visādos skaļos veidot sev pievērst uzmanību, ja tā rezultāta. Es domāju, tur tagad netrūkst cilvēki, kuriem ir… Uz maiņām. Jā, uz maiņām arī. Iepriekšējā saimā taču arī bija cilvēki, kas vienkārši neatlaidīgi 4 gadus strādājas. Tagad viņi gan ir citās valstīs aizlaidušies, bet tas tā. Bija arī tādi cilvēki, kurus iespējams tagad skatoties saimas pēdējo kopējo foto, kāds varētu domāt, mums bija arī tādi cilvēki saimā. Tas ir vistrakākais, jā. Jo atklāt sakot, es līdz pēdējām visu neiepazinu. Lai gan man pēc sejas it kā vajadzētu pazīst, bet nē. Es sapratu to jautājumu, un tas īstenībā diezgan patraki, jo tas nozīmē, ka skaidrs, ka cilvēkam nav pa katru cenu jākāp tribīnē.
Bet īstenībā, ja viņš tomēr tā kā ir aizpildījis to vietu tikai, nu, tad pat ja viņš ir cilvēks labs, kad tiec klasiķis labs cilvēks nav profesija, nu, tad, ja mēs tiešām uztaisītu kaut kādu puslīdz reprezentatīvu aptauju, kaut vai žurnālistu vidē, kas strādā ar politiķiem, un ja tur parādītos kaut kā diezgan daudz, kas nav vispār atpazīstami, vai tas tur bija no tās partijas vai tādā līmenī, tas būtu bēdīgi. Šajā saimā arī ir potenciāls, ka pēc 4 gadiem būs līdzīga situācija mums ar kādiem deputātiem? Man būs ļoti interesanti redzēt, cik bieži Šlesers juniors un Krištupāns juniors uzstāsies. Tas būs interesanti redzēt, kā viņi izpaužās šajā jaunajā fórumā. Nu, viņiem iespējams ievēlēšanai uzstāšanās nav tik būtiski, kā, jā, kā uzvārds, uzvārds kas es pieņemu, ir palīdzējis šajā situācijā, vai arī mēs, es palaidu garām kāds būtisks abu junioru aktivitātes, kas ļauj viņiem pakāpties no salīdzinoši zemām vietām uz... Nu, viens ir bijis pagodzējies mediju virsrakstos pateicoties tam, ka viņš nobankrutēja par kaut kādu miljonu, bet nu labi. Tas bija pirms gadu, man šķiet. Jā, varētu būt aizmirsies. Es dzirdu fonā kaut kur man ausīs skan, es ceru, ka ne tikai man ausīs tie saimes zvani, bet laikam divi vēl trešais, tad mēs varam vēl arī parunāt par koalīcijas veidošanu. Līdz pirmajai sēdē tāds īsts jāvārds vēl nav saņemts, nu tāda apjausma par to, ka viņš varētu sekot vairāk tā kā jā. Jūs kaut kādā veidā izbrīnītas, kā viss šis process rit gan tempa, gan izpausmi ziņā? Palsāc tu. Jā, lai es... Es faktiski biju gaidījis, ka tas ieilgs vēl vairāk. Man likās, ka jaunā vienotība drusiņi vairāk pacīnīsies par saviem uzstādījumiem. Man liekas, ka par progresīvo uzstādījumu? Par progresīvo iekļaušanu. Nu, redzēsim, kā ies ar ministrijas jautājumu un par citām lietām. Un ir citi visādi jautājumi, kas ir sadarbības memorandā, kā tika piedāvāti, kuri ir sastapušies vismaz publiskā telpā ar kaut kādu pretestību no partneriem. Pa kuriem vairs nerunā. Man būs ļoti interesanti redzēt, kas būs tas, ko viņi beigās vienojas. Jo, piemēram, viens tāds diezgan, manuprāt, būtisks jautājums, kas arī savā veidā ir saistīts ar šo ministrijas jautājumu, ir par lielo valsts akcijas sabiedrību pārvaldību. Ja, nu, tas ir jaunās vienotības priekšlikums, ka tas tik nodalīts, ka tas tik depolitizēts, kas vispār būtu ļoti vēlams, jo tas ļautu politiķiem vairāk laika veltīt tieši politikas veidošanai, nevis cīņai par šiem te gardiem kumosiem. Bet ir bijusi pretestība gan no Nacionālās apvienības, gan no apvienotā saraksta. Šis jautājums ir pazudis no dienas kārtības un būs ļoti interesanti redzēt, kas ir beigās tā vienošanās. Tātad tāds vērtējums, ka jaunā vienotība pārāk ātri piekāpjās, kamēr no partneriem skan pārmetumu par ultimātu uzstādīšanas. Nu, katra partija lasa citu presi. Jā. Jo, nē, nu kā, nu tieši tā, jo tur vienā presē ir tas, ka Kariņš ir diktators, un otrā pusē, lūk, ir Kariņš piekāpjās. Jā. Nu, tātad mums ir demokrātija. Jā. Nē, bet es domāju, ka nē, nu garums ir ilgums, un tas ilgums ir normāls, jo, atklāt sakot, nu nekas jau tik, nu uz budžeta laiku vajadzētu tā kā uztaisīt to valdību. Nu, tie, kas lasa par tālu dienu intervijas ar kolēģi Agnes Margeviču, tur ir arī tāda savstarpēja publiska apmainīšanās ar diezgan dzelīgām laipnībām no visiem iesaistītajiem. Tie ir kaut kādi, tā ir izlādēšanās vai tā ir kaut signāla nodošana, arī komunikācija šī? O, tas ir vislabākais jautājums īstenībā, jo es nekad nesapratu, ko tas dod. Ne, tas, ko Agnes prasa. Jo ņemot vērā, ka ir cevišķi tradicionālo mēdiju, cik mēs nepārspīlēsim tradicionālo mēdiju ietekmi uz vēstures gaitu, ko šī apmainīšanās ar laipnībām dod, es šito nekad nesapratu. Man liekas, ka pirmkārt, lasītājiem interesanti piesaist savu uzmanību. Tas ir viens. Es domāju, ļoti... Tas ir medijām, tas ir. Nē, bet arī politiķiem. Nu, ja tu visu laiku tikai runā ļoti pie, nu tā, glūdi un pareizi, nu neviens taču tam neatsies. Un mēs laikam komandu pagaidām. Pirms laikam mēs saimzēlē.